Viens no šo vēlēšanu pārsteigumiem bija arī atsevišķu maz pazīstamu politiķu straujais leiciens no vienotības vēlēšanu saraksta vidusdaļas uz augšu, aiz svītras atstājot vairākus partijas līderus. Tas izraisīs nepatiku vienotības spicē, kas tagad nobažījusies par šo kandidātu individuālo aģitācijas kampaņu finansējumu. Turpināja Garis Lasdiņš. Daži salīdzinoši maz pazīstami politiķi vēlēšanu dienā pamatīgi palecās partiju listēs. Piemēram, deputāts Jānis Junkurs uzlaica no 10. Uz 2. Vietu vienotības Kurzemes sarakstā. Saimas debatēs Junkurs uzstājies vidēji reizi gadā, bet priekšlikumus iesniedzis nav. Toties viņš ir ticis reklamēts izplatot aģitācijas avīzi, kurā sarokojas ar premjerministri Laimdotu Straujumu. Tagad partijas spice viņam pārmet, ka tas darīts ar premjeri nesaskaņojot. Līdzīgi pārmetumi tiek vērsti arī pret Vidzemes vēlētāju atbalstu guvušajiem Vilni Ķirsi un Jāni Upenieku. Individuālās kampaņas paši pa sevi nav aizliegtas, protams, nav aizliegtas. Bet jautājums, kā tās tiek organizētas, vai tās ir saskaņotas, lai cilvēki, kuri organizē kopēju kampaņu, to zinātu. Ar Junkuru Latvijas televīzija jau vairākas dienas sazināties nav izdevies, tomēr Ķirsis un Upenieks uzstāja, ka esot rīkojušies korekti. Bildes ir taisītas kopā ar Straujumas kundzi, tas viss bija izrunāts, tas viss ir saskaņots, kādēļ viņš šobrīd tā saka, man es nevaru komentēt. Vienotības politiķos bažas raisa arī vēsturiskā pieredze. Upenieks un Junkurs 10. Saimā tika ievēlēti no Zatlera reformu partijas saraksta, bet uzreiz pēc vēlēšanām viņi no partijas izstājās. Vēlākie ķīviņi par to, vai viņu individuālo kampaņu tēriņi iekļaujumi reformu partijas priekšvēlēšanu tēriņos, noveda pie tā, ka KNAB partijai liedza tai pienaukošos valsts finansējumu. Vienotības ģenerālsekretārs gan kategoriski noliedz iespēju, ka partija šķelsies un sola nekonfliktēt arī ar likumsargiem. Mēnešu laikā šie te nelimitēti izdevumi mums jāiesniedz KNABā. Protams, tad, kad mēs apskatīsimies, kas tad mūsu vārdā ir izdots, tad mēs skatīsimies droši vien, ka tad būs kaut kas jādara, vai nu jāvēršas policijā par to, ka ir nesaskaņots, vai nu kaut kādā veidā, teiksim, jāsaprot, kā tas ir finansēts. Paši individuālie kampaņotāji gan noraida bažas, ka varētu rasties kādas problēmas. Viss esot darīts likumīgi un šī brīža kaislības arī pāriešot. Politika, protams, ir ne tikai komandas darbs, bet vienlaicīgi arī konkurenta cīņa. Protams, kad kaut kādā brīdī varbūt kāds, kurš šajā cīņā ir zaudējis, jā, varbūt var bieži paķert kreņķi, bet nu, tas noteikti pārējoši tāda politika ir. Politika tomēr ir tāda... Nu, ambiciozu cilvēku sacensību. Eksperti savukārt norāda, ka atsevišķu kandidātu individuālās kampaņas ir fakts, kas nekur nepazudīs. Konkurs uz vienu deputātu vietu ir diezgan liels, 12 cilvēku uz vienu vietu. Un saraksti ir pietiekami gari un partiju līderi. Uz viņiem ir drusku vienkāršāk tā cieņa. Viņi ir politiskās reklāmās, viņi ir debatēs, viņiem ir kaut kāds administratīvas resurs, ko viņi var izmantot, bet tie, kas ir par sarakstu lejas galā arī, kluži nevienmēr grib samierināties ar statistu lomu, un tad likumsakarīgi arī šīs individuālās kampaņas. Kāds ir šādu kampaņu iespējas uz kopējiem partijas rezultātiem, nevar viennozīmīgi novērtēt, bet ja tās tiek savstarpēji koordinētas, kaitējumi tās nevarētu nodarīt. Aigars Lasdiņš, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.